zvaigznī Latvijā. Esiet sveicināti raidījuma izstāsti Latvijai skatītāji! Man ir liels prieks ar jums tikties no jau šajā skaistajā Ziemassvētku mēnesī decembrī, lai katrā mājā valda miers un saticība, un ne tikai svētkos, bet arī ikdienā. Šodien skatieties, ko mēs interesanti un iedvesmojoši esam jums atkal kā vienmēr sagatavojuši. Straujiem soļiem tuvojas Ziemassvētki un gada nogale. Šajā laikā mēs vēlamies iepriecināt draugus, ģimeni, klientus, sadarbības partnerus ar dāvanām. Jāmeklē idejas dāvanām un kur pavadīt svētku dienas. TV raidījuma Izstāsti Latvijai komanda ir gatava palīdzēt. Skaties Izstāsti Latvijai un iepriecini savus tuvākos! Kas gan var būt labāks, kā parūpēties par savu un savas ģimenes veselību? Skandināvijas dabas spēks tavai veselībai, labsajūtai un imunitātei. Fitopresso uzturu bagātinātāju sastāvdaļas apvieno izcenās zināšanas par augiem un to izmantošanu ar mūsdienīgiem zinātniskiem pētījumiem. Izmantotās sastāvdaļas darbojas kopā kā orķestrs, kas spēlē pareizo melodiju jūsu ķermenī. Šeit jūs atradīsiet no katra veida vienu šotiņu. Ja neziniet vēl, kura ir jūsu iemīļotākā garša, tad šis ir lielisks veids, kā to noskaidrot. Organisms šķidros uzturu bagātinātājus izšķīdina ātrāk, nodrošinot lielāku efektivitāti un uzsūkšanās spēju. Fitopresso šotiņi pudelītēs ir ideāls aizstājējs tiem, kas nevēlas lietot kapsulu formas uzturu bagātinātājus. Ja neesat nolēmuši, ko dāvināt saviem mīļajiem Ziemassvētkos, tad dāviniet veselību. Septiņu šotu multipaka ir lieliska izvēle. Lai jums visiem laba veselība! Optio misija ir būt viegli sasniedzamai optikai, kas nodrošina kvalitatīvu redzes aprūpi ikvienam, kam tā ir nepieciešama. Optika realizē arī sociālās atbildības programmu, kas ir īpaši piemērots senioriem un arī bērniem. Šodien atrodamies Optio optikā, kur ir pieejams plašs ietvaru klāsts katrai gaumei, gan lieliem, gan maziem. Dažādi populāri zīmoli, izdevīgi piedāvājumi un labas cenas brillēm. Optikā ir iespēja veikt kvalitatīvu redzes pārbaudi. Pirmreizējā redzes pārbaude un atkārtota redzes pārbaude ilgst aptuveni 30 minūtes. Savukārt pirmā vizīte, kuras laikā tiek piemērītas kontaktlēcas, var būt pat pusotru stundu gara. Ikvienā redzes pārbaudē speciālists veic dažādus mērījumus, lai izvērtētu acu veselību un spētu piemeklēt atbilstošus redzes korekcijas līdzekļus, ja tas ir nepieciešams. Ja ikdienā ir parādījušās sūdzības par redzi vai acu veselību, piemēram, acu nogurums intensīvi strādājot tuvumā, attēla miglošanās, acu miekšana, kad nepieciešams saskatīt tālākus priekšmetus vai objektus, tad noteikti ir jādodās pie speciālista uz redzes pārbaudi. Redzes pārbaudi ir ieteicams veikt vismaz reizi gadā. Optio ir parūpējies par īpašiem piedāvājumiem decembrī. Lieliska iespēja tikt pie jaunām brillēm visai ģimenei. Tā ir iespēja palutināt arī savus mīļos. Visu decembra mēnesi, pērkot Optio veikalos dāvanu karti, dāvanā bez maksas ir redzes pārbauda. Lai iegādātos dāvanu karti, dodies uz Optio lapu – sadaļu dāvanu kartes. Izvēlies dāvanu karti summā no 50 eiro. Veic pirkumu un 5 minūšu laikā e-pastā tiks saņemta dāvanu karte. Vai arī iegādājies dāvanu karti jebkurā Optio veikalā uz vietas. Svētki ir laiks, kad gribas palutināt ne tikai sevi, bet arī savus mīļos. Tāpēc šodien esam ieradušies ciemos uz Maiskinu veikalu, kas ir īsti skaistumkopšanas paradīze, jo šeit ir iespējams atrast skaistumkopšanas produktus lielā klāstā. Un ne tikai, arī palutināt sevi ar vērtīgām procedūrām un saņemt padomus no skaistumkopšanas speciālistiem. Iesim!
My Skin. Kā mēs tēlaini paši devējam šo brīnišķīgo vietu par ādas veselības un skaistuma mājām. Decembris ir ļoti īpašs laiks, piepildīts ar brīnumu, ar svētku sajūtu. Un mēs ļoti novērtējam, ka klienti un cilvēki iegriežas tieši pie mums un aicinām nākt pie mums uz vietas, uz ādas skaistuma mājām Kalnciem ielā 33 vai arī klikšķi attālumā Maiskin LV, kur varēsiet atrast gan sev, gan savam kādam tuvam mīļam draugam, paziņam, ģimenes loceklim brīnišķīgas dāvanas vai arī uzdāvināt kādu skaistuma kopšanas procedūru vai dermatologu konsultāciju. Ir decembris, ārā ir augsti, mūsu āda gan sejas, gan ķermeņa ir jālutina un jākopj. Pie mums ir iespēja arī apmeklēt kosmetologa pakalpojumus. Pie mums strādā divas zinošas kosmetoloģes, kur noteikti jums ieteiks visu to labāko, nepieciešamo jūsu sejas ādas tipam un stāvoklim. Viena no produktiem, ko es īpaši gribētu izcelt, ir man ļoti mīļš un svarīgs produkts, ko es lietoju ne tikai ziemā, bet arī vasarā. Ir no zīmolā Isis Pharma Neoton līnijas Radiance SPF 50+. Šis krēms būs ar toni. Tam būs biezā konsistence un ir ļoti svarīgi, ka ziemā āda tiks pasargāta. Tāpat laikā neveidosies jauni pigmenta plankumi un produkts arī gaišinās jau esošos pigmenta plankumus. Nebūs jālieto tonālais krēms, jo tas nomāks ādas nepilnības, tās gaišinās un pigmenta plankumi tiks gaišināti, pasargāti un ziemā mūsu āda tiks pabarota un saudzēta. Kā arī šī var būt lieliska dāvana, lai palutinātu savu tuvu draugu, mammu, māsu vai draudzeni. Kā vēl viena ideja dāvanai, es varu ieteikt Algoterm Ocean Hydra krēmu, kas derēs sausām ādas īpašniecēm, visapturoši mitrinās, pabaros, pasargās ādu un tā tūlītēji atgūs savu komfortu. Rūpes par sevi, savu skaistumu un labsajūtu ir ļoti būtisks, tāpēc dodieties uz Maiskin veikalu Kalnciem ielā vai arī internetu veikalu un iepriecinieties sevi un savus mīļos. Svētki ir laiks, kad gribas celt galdā visgardākos ēdienus un klāt visskaistāko svētku galdu. Un kā gan svētku galds bez Fisman traukiem? Fisman veikalos jau pieejama jaunā trauku kolekcija. Ieskatieties un atrodiet arī vērtīgas Ziemassvētku dāvanas. Esam brīnišķīgajā Fisman ražotāju veikalā. Uzņēmums Fisman veiksmīgi attīstās un tā veikala atrodas lielākajos tirdzniecības centros. Fisman ražo traukus no augstas kvalitātes videi draudzīgiem un ekoloģiskiem materiāliem. Top produkts viennozīmīgi ir plašais pannu klāsts, kur atšķirības ir pārklājuma veidos, izmēros un izmantošanā. Klāstā atradīsiet dažādu izmēru cepšanas un sautējamās pannas VOK. Pankūku, čuguna un grillpannas, pannas ar noņemamiem rokturiem, kurus var izmantot cepeškrāsnī. Jaunums tirgū atvieglotā čuguna pannas. Piedāvājumā dažādi izmēri katli un katlu komplekti, naži un nažu asinātāji, nažu statīvi, termokrūzes, kas sasildīs jūs dodoties ikdienas gaitās, termosi, ūdens pudeles, spiedkannas, teikannas, turkas un formas cepšanai. Plašā klāstā virtuves aksesuāri un garšviltrauki. Jebkuros svētkos neaizstājums palīgs ir marmītes, kas ēdienu ilgu laiku palīdzēs uzturēt siltu. Ielaidiet savās mājās gatavošanas prieku. Ienāc Fisman veikalos vai internetu veikalā fisman.lv un iepriecini savus mīļos ar oriģinālu un praktisku dāvanu. Fisman, tie nav vienkārši trauki. Tas ir dzīves stils. Šīs un vēl daudzas citas noderīgas lietas varēsiet izvēlēties mūsu veikalos, kā arī internetu veikalā Fisman.lv. Dzelzs deficīts ir viens no izplatītākajiem uzturvielu trūkumiem organismā, un īpaši ar to saskarās sievietes. Uzdāviniet sev svētkos rūpes par savu veselību un pārbaudiet dzelzs līmeni.
Cels mūsu organismā ir ārkārtīgi svarīga, svarīga būtiska lieta, jo faktiski dzels jona piedalās eritrocīta un hemoglobīna sintēzē, kas ir pats svarīgākais skābekļa transportētājs. Kā mēs labi zinām, bez skābekļa nevar būt dzīvības. Un tāpēc, ja mums ir dzels deficīts, attiecīgi mēs nevaram nodrošināt organismā pietiekamu regulāru skābekļa transportu. Ļoti šobrīd populārs ir vegetārisms un vegānisms. Faktiski mūsu uzturā galvenais dzels savots ir gaļa. Un attiecīgi biežākais, par ko pacients sūdzās, un kad arī uzreiz ārstam jāsāk domāt, tā pacientam ir dzels deficīts. Tas faktiski ir tāds nogurums. Šajā Agetes firmas Emeline FF Liquid produktā ļoti labi savienojās tieši visas šīs te labās īpašības. Gan garša, garša ļoti labi patīkama aveņu, gan forma, viņš ir šķidrā veidā. Ērti paņemams līdz ikdienā sievietēm tādos mazos tā kā maisiņos, sačetiņos, jau uzreiz gatavs lietošanai. Nav klāt cukurs. Preparāta sastāvā ir dzels bisglicināts, tā ir dzels helāta forma. Klāt vēl ir pievienots B12 vitamīns, kas kopā ar dzels atbild par sarkano asins ķermenīšu radi organismā. Un vēl klāt ir pielienot folskābe. Līdz ar to šis preparāts dar sievietēm, kuras plāno grūtniecību, jo folskābei vismaz mēnesi pirms grūtniecības iestāšanās ir jābūt organismā minimums 400 mikrogramiem. Emeline FF uzturu bagātinātājs šķidrajā formā pietiks 20 dienām. Tajā ir 20 paciņas ar jau gatavu šķidrumu lietošanai. Atgādinu, kad farmaceits ir īstais padomdevējs, lai jūs atrastu pareizo formu, pareizo, varbūt garšu preparātam, kuri jums būs ērti lietot savā ikdienā. Cilvēki, kuri aprūpē citus, ir pelnījuši cieņpilnu attieksmi un atbalstu. Tāpēc šodien mēs jums pastāstīsim par pirmo aprūpes skolu Latvijā, kuras galvenā ideja ir atbalstīt tos cilvēkus, kuri ikdienā rūpējas par citiem. Dzimst viens jauns projekts, viens jauns izsapņots sapnis, ka mums ir vajadzīgs būt tiem, kuri dod savas zināšanas citiem, kuri palīdzēs tiem. Mēs nākam ar savu zināšanām, ar savu pieredzi, nākam pie tiem, kuriem tas ir visvairāk vajadzīgs. Aprūpes skola tas ir tāds tilts starp tuviniekiem, un profesionāļiem un aprūpes skolas mērķis ir izveidot vienotu kopienu, platformu, kurā satikties šiem cilvēkiem, kur meklēt risinājumus, kur saņemt atbildes uz saviem jautājumiem, kur vērsties pēc palīdzības, tad, ja mājās ir jāaprūpē kāds savs tuvinieks. Aprūpes skola piedāvās konsultācijas klātienē, tuviniekiem, profesionāļiem apmācības klātienē un arī attālināti. Tās būs arī e-lekcijas platformā un tajā varēs saņemt arī apliecības tālāk izglītības punktiem. Esam izveidojuši platformu www.aprūpesskola.lv, kurā jau šobrīd varat lasīt padomrakstus par aprūpi un ar aprūpu saistītām tēmām. Tāpat arī varat jau šobrīd uzzināt, ko stāsta par aprūpu profesionāļi par dažādām tēmām. Tāpat tās arī varat dzirdēt pieredzes stāstus. Mūsu mājaslapā ir pieejams arī bezmaksas saturs jau šobrīd, kur skatīties tuviniekiem par to, kā parūpēties pēc iespējas labāk un pareizāk par savu tuvinieku. Tas ir bezmaksas un arī turpmāk aprūpes skolā vienmēr varēs skatīties bezmaksas saturu un, protams, būs arī padziļināts saturs, kas būs par maksu. Ja mēs runājam par aprūpes skolu, tad tas ir tāds nozīmīgs solis Latvijai, pacientu aprūpei, un tieši, ja mēs domājam par tādu pēctecību, jo tik tiešām slimnīca ir tā vieta, kur piedrīgam izskaidro, viņam stāsta, viņš varbūt vēlreiz atgriezties un jautāt un runāt, bet viņam ir vajadzīgs kaut kas atbalsts, uz kuriem viņam zvanīt, jautāt. Ja. Šī aprūpes skolas ideja ir, manuprāt, tieši laikā, notikums, kas ir absolūti nepieciešams mūsdienās, jo viņš piedāvā gan vizuālu informāciju, rakstisku informāciju, tātad to, ko mūsdienās cilvēks meklē pirmais. Īsts novēlējums aprūpes skolai. Plaukt attīstīties, darīt labu un saņemt pretī labu. Idejas ir, dzirkstelīte ir,
Man liekas, svarīgākais šo attieksmi pret iedzīvotājiem, attieksmi pret darbu, attieksmi pret palīdzību, saglabāt arī turpmākos gadus. Roviko ir uzņēmums ar plašāko un stabilāko pieredzi alkometru tirdzniecībā un apkalpošanā Baltijā. Uzdāvini sev un savējiem drošību ar alkometru Alkoskan. Precīzākie alkometri tirgū. Drošība nav izmērām, toties alkohola līmenis izelpā ir. To iesakām noteikti izdarīt ar Alkoskan profesionālajiem alkometriem. Pie mums Roviko veiklos varat atrast visu klāstu atbilstoši jūsu vēlmēm un jūsu vajadzībām, sākot no privātajā lietošanā alkometriem, uzņēmumu vajadzībām, policijas vajadzībām, tāpat arī automātiskās sistēmas ar sejas atpazīšanas funkcijā. Pateicoties mūsu profesionālajai laboratorijai, mūsu Alkoskan alkometri var kalpot eksploatācijā gadiem ilgi un rūpēsies par jūsu un jūsu tuvinieku drošību. Un, ja jau jums ir savs alkometrs, atceramies noteikti par alkometru savlaicīgu kalibrēšanu. Mēs rūpējamies par pilnībā drošu darba vidi ar stacionāru alkometru sejas atpazīšanu. Tāpatām tagad ir pavisam jaunums mobilā aplikācija, kur var savienot ar maziem rokas alkometriem un darbinieks var veikt testu neatkarīgi no atrašanās vietas. Vai tas ir uz ceļa, vai tā ir būvniecības vieta, vai jebkur citur. Attiecīgi iepūšam aplikācijā automātiski alkometrs uzrāda un vadība jau saņem ziņojumu par šī te konkrētā cilvēka mērījuma rezultātu. Tādā veidā nodrošinot no alkohola pilnībā brīvu darba vietu. Alkometrs ir mērierīce, kas rūpējās par jūsu drošību, par jūsu tiesību drošībām, par visu apkārtējo drošību. Jums savam alkometram ir jāuzticās. Attiecīgi, kā tad izvēlēties kvalitatīvu uzticamu alkometru? Pavisam noteikti jāpievērš vērība, vai uz alkometra ir originalitātes uzlīme. Original Alkoskan liecinās par to, ka šis alkometrs ir originālais Alkoskan alkometrs. Gaidam jūs ciemos mūsu Roviko veikalos, kā arī internetu veikalā, un atpūties droši kopā ar Alkoskan alkometru. Dalāmies ar aizraujošiem mirkļiem no Honda jauno automašīnu pirmizrādes, kā arī no 15 gadu jubilejas, kurā viesojās arī televīzijas raidījuma izstāsti Latvijai komanda. Izmēģini arī tu kādu no jaunajiem Honda modeļiem. Izbaudi brīvdienas brīnišķīgā atmosfērā, mājīgā vidē ar lielisku dabas skatu Ulmalē brīvdienu mājā Sunset House. Vai zināt, kā ir ciemoties siltā un mājīgā rūķu namiņā vai baudīt piparmētru tēju augstākajā Baltijas jūras staukrastā, vērojot skaistāko saulrietu? Es zinu tādu vietu, kur var justies kā pasakā, atgriezties bērnībā. Tā ir brīvdienu māja Sunset House Pāvilostā, kas atrodas tikai dažu soļu attālumā no jūras un no terases paveras skats uz jūru un mežu. Te ir pilnīgi visi jūsu atpūtē un mieram. Jums ir nepieciešama tikai vēlme atpūsties, bet par jūsu komfortu un labsajūtu parūpēsimies mēs. Šeit, meža klusumā, kur pēc pirts apmeklējuma un karsēšanās kublā vislabākais televīzors ir kamīns ar sprakšķošu malciņu tajā un vislabākā filma ir saruna ar bērniem, mīļoto vai draugiem.
Jau kuro gadu Sunset House saviem viesiem dod iespēju dienu vai divas, vai varbūt nedēļu, izbaudīt atpūtu pie jūras Ziemassvētku laikā. Arī šogad Sunset House saimnieki aicina piepildīt jūsu bērnības sapni, iejusties Ziemassvētku pasakā. Esiet kopā ar saviem mīļajiem. Sviniet Ziemassvētkus ģimenes vai draugu lokā. Dabas ieskauta. Jūsu piejūras brīvdienu māja Sunset House. Nekur nav tik labi kā šeit. Tepat Latvijā. Atliek tikai baudīt. Rezervē šodien, lai atpūstos jau rīt. Straujiem soļiem tuvojas Ziemassvētki un gada nogale. Šajā laikā mēs vēlamies iepriecināt draugus, ģimeni, klientus, sadarbības partnerus ar dāvanām. Jāmeklē idejas dāvanām un kur pavadīt svētku dienas. TV raidījuma Izstāsti Latvijai komanda ir gatava palīdzēt. Skaties Izstāsti Latvijai un iepriecini savus tuvākos! Būvē māju vai remontē dzīvokli? Praktiskus padomus būvniecībā atradīsi portālā ABC.lv. Ja neskaidrības ar veselību, ieskaties portāls medicīne.lv. Izstāsti Latvijai! Tiekamies jau pēc nedēļas, lai jums brīnišķīgs svētku gaidīšanas laiks. Sekojiet mums līdzi mūsu Facebook lapā Izstāsti Latvijai un piedalieties mūsu rīkotajos konkursos. Izstāsti savu stāstu Latvijai!